Sveiks! Sveiks! Es sākšu to, kā es te nokļuvu. Tas, no sākuma bija e-pasts, tad jau es, protams, biju bezatbildīgs un teicu, nāc, braukšu, stāstīšu un tā, bet tad apmēram pirms pusotras nedēļas man pienāca e-pasts, ka man arī PowerPoint prezentācija ir vajadzīga, un ne jau vakarā, vai ne, bet, ja es pareizi atceros pirmdien līdz diviem, vai, un būtu jau skaisti, nu es mēģināju sākt to taisīt, pirmdien, protams, un tad bija ar kaut ko jāsāk, bet, protams, bija visādi vilinājumi, vai ne, bija Facebooks, un tā kā, es pārstāvu akadēmisko vidi, tad, ja es nevaru tā vienkārši stāstīt to, ko es domāju, tam visam vai kaut kādu pamatu, vai ne, un tam, ko es stāstīšu, patiešām būs pamats. Bet ar to vien, ka es pārdesmit gadus esmu kaut ko mācījies un citiem mācījis, jau tā kā drusku būtu pamāz, man vajadzēja paskatīties rakstus, vai ne, varbūt vēl kādu grāmatu pameklēt, palasīt, kas tur notiek. Nu, protams, vēl tāda sīkuma, kā ik pa brīdam aizskriet paēst, vai ne, un kafiju uzvārīt. Tas pilnīgi noteikti bija, un e-pasts arī bija neparasts svarīgs kļuvis. Nu, beigās es biju ar mieru, protams, aiziet varbūt vēl 5 km noskriet. Un, nu jā, tas, ko es darīju, es paralēli taisot to PowerPoint prezentāciju, vienkārši prokrastinēju, ja. Es nedarīju to, kas būtu jādara, bet tā vietā kaut ko patīkamāku, es atliku svarīgo un darīju acumirklīgo baudu, prieku ilgtermiņā vienkārši zaudējot. Ja? Un, ja mēs tagad uztaisītu tādu aptauju, pa īstam mēs netaisīsim, jo tie rezultāti varbūt nav tādi, ko visiem vajadzētu stāstīt, vai ne. Bet, ja mēs tagad mēģinātu sev prātā sarindot kaut kādas īpašības, kas jūs raksturo kā cilvēks, kā personības, nu, es esmu gatavs derēt, ka tur noteikti būtu godīgums. Ja? Visticamāk, tur būtu arī kreativitāte, top 10, nebūtu nekāds brīnums, ka būtu drosme, humors, pilnīgi noteikti, tas mums visiem piemīt, bet tas, kas pirmajā desmitniekā visticamāk nebūtu, un pat ja jums būtu, jums šķistu, ka tas ir pa maz, runa būtu par gribas spēku. Ja? Un no otras puses mēs tam visam varam pieiet, ja jums būtu jāuztais saraksts, ko jūs gribētu vairāk, tad gribas spēks būtu lielākai daļai pirmajā vietā. Nu, pilnīgi noteikti top 3. Pirmajā trīniekā tas būtu visie. Nu, pēc tam būtu godīgums, tur kreativitāte, drosme, humors un tā tālāk, vai ne? Tas ir tas, kas mums kaut kādā mērā traucē. Un es sākšu to tālāko izklāstu, es tā mazliet atļaušos tādu teoriju, ja? Man pat būs viens grafiks, jo, ja reiz tur ir zinātne, tad zinātne bez grafika īsti nav iespējama. Un iedomājieties, ka tagad jūs domājat, ko darīt pa brīvdienām, nu, pareizi sakot, nākamām, ne šīm, bet pēc tam vēl. Un man tajā Facebookā, nu, kamēr es to prezentāciju taisīju, es jau arī kaut ko vērtīgu uzzināju, vai ne, būs eksperimentālā kinofestivāls process, ja, pa īstam tāds būs. Un es tagad var sākt domāt, patiešām eksperimentālais kino, nu, tas varētu būt kaut kas jauns, kaut kas nebijis, es varētu iemācīties, uzzināt, nu, droši vien, ka neinteresanti, bet tas tā, eksperimentālais, bet svarīgāk šajā brīdī būtu kaut ko uzzināt, iemācīties, gūt jaunu pieredzi. Un saprotiet, es tagad esmu paredzējis, nevis rīt, bet nākam sestdien uz to festivālu iet, un tagad pienāk sestdienas rīts, es domāju, bet jāpaskatās, kas ir fórums cinemās, kas ir fórums cinemās. Es paskatos, šausmīgi forši, tur Lara Crofta kapeņu aplaupītāji vai kā no to filmu tagad tirgu sauc, un es aizēju šo, vai ne? Ko es esmu izdarījis? Patiesībā ieguvis kaut ko īstermiņā, un visticamāk,
man ilgtermiņā būs žēl. Vai ne, ka es neesmu aizgājis uz eksperimentālā kino festivālu, kas notiek noteikti ļoti reti, ja, un ja es būtu aizgājis, man būtu prieks, bet tajā brīdī man negribas piepolēties, jo es visu nedēļu esmu cietīgi strādājis, vai ne? Un, jā, un kā mēs šito varam paskaidrot? Kā mēs to varam saprast? Nu, ir vien brīnišķīga teorija, kurai ir ļoti smalks nosaukums, ja jūs gribat kaut ko smalki iemācīties, atcerieties šito vārdu savienojumu. Tā, man šeit ir pierakstīts subjektīvā diskonta likme. Ja? Tā, es varu vēlreiz pateikt, subjektīvā diskonta likme. Ja, ja jūs esat finansisti, jūs ļoti labi zināt, kas ir diskontēšana. Ka mēs kaut kādu peļņu, naudas summu esam gatavi sākt lietot ātrāk, pat ja mēs ilgtermiņā varbūt nomināli varētu nopelnīt vairāk, bet mums ir iespēja to kaut kur ieguldīt citur. Nu, piemēram, kā es to saprotu. Ja? Un tur nav nekādas problēmas, bet šis grafiks attēlo problemātisku situāciju. Nu, piemēram, jūs gribat mainīt kaut kādas ēšanas paradumus, un jums ir pilnīgi skaidrs, kādiem tiem ēšanas paradumiem vajadzētu būt. Es pieiešu tuvāk tam grafikam un palikšos un parādīšu. Ja? Tātad tie augšējie ir labie un šie ir sliktie. Ja? Un jums ir pilnīgi skaidrs, kuri ir labāki un kuri ir sliktāki. Bet es varbūt paņemšu kādu tādu realistiskāku dzīves piemēru, jo es par to ēšanu nekad neesmu domājis, bet tā situācija varētu būt tāda, ka man tagad ir viens čoms, kur es neesmu sen saticis, un viņš tagad piezvanīšu, saka, Ivar, klausies, es tagad būšu Rīgā dažas dienas, aizviem ceturtdien, kad dālu iedzert, vai ne? Un, nu, labi, brīnišķīgi, un tas viss notiek pirmdienā. Un es domāju, kas var būt vēl lielas krāks, kā ar sen čomu iedzert dažas alus, es zinu, ka es varu dzert divus alus, ja? Jo īpaši, ja man piekdienas rītā 8.30 ir lekcija, ja? Jo, ja es izdzeršu vairāk kā divus alus, tad jau tā lekcija neizdosies tik laba, nu pat, ja izdosies, tad man subjektīvi būs diezgan čābīgi. Un, kas notiek? Es tagad visu laiku domāju, o, divas alus, šos. Nu, labi, es par to visu laiku nedomāju, bet tajā brīdī, kad es iedomājos, ka es sateikšu čomu un varēšu papļāpat. Un kas notiek tajā brīdī, kad mēs jau esam jau izdzēruši pusotru alu ceturtdienas vakarā? Ja? Es saprotu, ka nekas te nebeigsies ar diviem aliem un mans domu gājiens, mans viedoklis par to, kas ir vēlams, izmainās. Redziet, tas, kas bija slikts, tas kļūst par labu. Ja? Un, nu, to var nosaukt arī savādāk, to var nosaukt par turadzību lēmumu pieņemšanā. Arī tā to sauc. Un tas ir tiešā veidā saistīts ar prokrastināciju. Ja? Nu šeit varbūt tā situācija ir tāda grodāka, robustāka, bet jebkurā brīdī, kad mēs prokrastinējam, notiek kaut kas līdzīgs. Ja? Mēs to varam uzzīmēt ar šādu grafiku palīdzību. Mums ir kaut kāds acumirklīgais iegūms, un mums ir ilgtermiņa mērķis, kas prasa piepūli, sasprindzināšanos, un to ir diezgan grūti izdarīt. Mums vienmēr ir kaut kādi papildus vilinājumi. Ja? Un to var uzzīmēt arī šādi. Man patiesībā patīk šī tāda tēlainā metafora. Jūs tagad gribat skriet tajā Rīgas maratonā? Vienalga, kādā distancē tie, kas nekad nav skrējuši 10 km, vai ne tie, kas tur bišķīt skrējuši 20, kas 20 noskrējuši tie 40. Nu, tas būtu tas mērķis, redzat tur tas, vai ne? Nu tā, lēnām, pamazām, kalnā, tikt augšā, un tā jūs saprotat, ka būs visādi vilinājumi. Šitas esat jūs. Jūs tie esat, jā, tā ir acis, kā jūs redzat. Un jums priekšā tālumā ir liels, pamatīgs mērķis, un te ir kaut kādi štrunta vilinājumi. Un jūs skatāties tādā perspektīvā un domājat, nē, šitie vilinājumi man nekādā gadījumā netraucēs. Nu, teiksim, te varētu būt aiziet uz krogu, ja? Nu, lai man nebūtu tālu, piemēram, jāmeklē, tas ir domāts krogs. Un kas notiek tajā brīdī, kad tas mērķis jau ir tuvāk? Saprotiet, jūs tā tuvāk, ej, jums izmainās pilnīgi perspektīva, burtiskā nozīmē. Redzat? Tas mērķis jau ir ļoti tuvu, un tagad jūs pienākat pie tā krodziņa, vai ne?
Un tas kroziņš pēkšņi ir baigi lielais. Un jūs domājat, es jau tam mērķim esmu tuvu, es jau zinu, kā es, tur jau viņš ir, vai ne? Nu, kas tad notiks, ja es te kaut kāds pāris kaus sals, vai ne? Un nākamā dienā vai pēc divām dienām ir tā skriešana. Nu, jūs jau noskriesiet, protams, bet tas būs ritīgs mocības, jūs to slikti izdarīsiet, un jūs to pēc tam nožēlosiet. Bet arī tā būs īstermiņa domāšana. Ko darīt? Labi, es vienu pamācību jums vēsturiski pateikšu. Bet pēc tam varbūt pats arī to apgāzīšu. Bet man vienalga viņa patīk. Viņa patiešām ir jauka, bet ar dažiem nosacījumiem. Tāds krimināla romāna rakstnieks, Chandlers, Raymond Chandlers, viņš sāka rakstīt pirms otrā pasaules kara, lielā depresijas laikā, Amerikā. Viņš pazaudīja iepriekšējo darbu, viņam vajadzēja kaut kādu jaunu darbu, viņš neko nemāca, viņam bija pār 40 gadiem, viņš domā, ka viņš būs rakstnieks. Un viņam ļoti labi padevās, viņš uzrakstīja 11 grāmatas, kuras daudz pirka, lasīja, redzat, Latvijas karadīvas iztulkots. Un viņš izdomāja vienkārši principu, kā būt tik produktīvam. Tā, viņam prasīja Chandler kungs, kā jūs spējat tik daudz izdarīt? Kā jūs rakstat? Viņš teica, man ir tikai viens princips. Tā kā es apsēžos pie rakstām galda, tad es rakstu vai nerakstu. Ja? Un tur ir milzīga taisnība. Ja? Viņš nedara neko citu. Nu, ja viņš nevar parakstīt, tad viņš neraksta. Ja? Bet viņš neiet Facebookā, viņš neiet dzert kafiju vai ne, un neiet skriet 5 kilometrus. Ja? Tas neatiec uz lietu. Bet no otras puses to jau nav tik viegli izdarīt, kā jūs saprotat. Un ir vairākas lietas, kas to traucē. Nu, pirmkārt, mēs pārspīlējam to, cik lielā mērā mēs kaut ko tādu varam izdarīt. Ja, ja jūs gribat eksperimentāli to pārbaudīt, tā kā jums ir kaut kāds lielāks pulks ar radiem, draugiem, darba kolēģiem, sadaliet viņus pēc nejaušības principu divās grupās. Un, ja tie visi ir autovadītāji, tas būtu labi. Bet var arī cits jautājums izdomāt. Pavaicājiet vienai grupai. Kāda ir varbūtība? 5 punktu skalā, ka jūs, sēžot pie stūres, ieskriesiet kādam pakaļā. Ja, tas ir vienai grupai. Otrai pusei paprasiet bišķi citu jautājumu, kāda ir varbūtība, ka tajā brīdī, kad jūs vadāt auto, jums kāds ieskries aizmugurē autiņam. Un tā pati skala. Ja. Saprotiet, ja izlases ir pietiekami liels, tai varbūtība vajadzētu sakrist. Tie, kuri brauc slikti, saprot, ka viņi ir ka ir diezgan liela varbūtība, ka viņi ieskries, nu tie, kuri brauc ļoti labi, tur ir mazāk. Nu, bet vidēji ņemot varbūtība, ka tev ieskien, vajadzētu Tā vajadzēja būt tikpat lielai, kā tā otras puses varbūtībai. Bet, protams, tā nebūs. Vai ne tie, kuri teiks, ka viņi vada auto, tur vidēji tā varbūtība būs daudz, daudz zemāk nekā tajā grupā, kur vadīs autiņu, un viņiem tagad var kāds ieskriet autiņu pakaļā. Ja? Nu, tā kā tas ir vienkāršs eksperiments, ar kur palīdzību jūs varat pārliecināties par to, ka mēs pārspīlējam to, ko mēs patiesībā nespējam ietekmēt. Visu laiku ir kaut kas no ārpuses, kas mūs traucē, kas mums kaut kādu uzmanību piesaista. Tas ir par domāšanu. Reizēm fiziskas lietas var traucēt. Brīnišķīgs eksperiments pēdējos gados publicēts. Tad cilvēks nostājas un 15 metrus no viņa noliek, ne, 25 metrus no viņa noliek vienu konusiņu, ja tādu maziņu, nu tā kā ielu remontē, ja tāds oranžs. Un viņam tagad prasa, cik tālu ir līdz tam konusiņam. Un izrādās, ka mūsu svars iespaido to, kāds ir mūsu acumērs, ja? Redzat, vienā gadījumā, ja šim te vīrietim ir 70 kg, tad viņam šķiet, ka līdz tam konusiņam, kurš 25 metru attālumā ir nolikts, ir 15 metri, un te ir vienam 120 kg, un tam šķiet, ka līdz tam konusiņam ir 30 metri. Ja? Un jautājums, vai tu būsi gatavs iet šo attālumu? Vienā gadījumā jā, otrā nē, bet šis ir tāds faktors, kuru mēs visticamāk neprognozēsim, kuru mēs neņemsim vērā un neieviesīsim kā kaut kādu kritēriju mūsu lēmumu pieņemšanas schēmā. Ja? Un ko darīt šādā situācijā? Nu, ja es iepriekš teicu, ka viena iespēja ir mācīties no rakstniekiem, tad es varbūt tagad piedāvāšu vēl senāku iespēju mācīties no Odiseja. Kā jūs atceraties no Homēra darbiem, tas bija... Trojas kara varons, Itakas karals un... Īpaši slavens, vismaz mans šodienas stāstījuma kontekstā, viņš ir saistībā ar savu braucienu gar Sirēnu salām.
Kādas tās sirēnas izskatījās, par to šobrīd vēl zinātnieki strīdās, bet viņām bija ļoti skaists balss. Un viņas ar savām skaistajām balsīm ievilināja jūrniekus klintīs. Kuģi sašķīda, noslīka jūrnieki, un šī te sagaidītā bauda, ausis, nezinu, ko viņi vēl tur domāja, tika izmainīta pret ļoti negatīvu rezultātu. Bet redzat, Odisejs bija viltīgs. Ko viņš izdomāja? Viņš izdomāja, ka no vienas puses viņam gribās dzirdēt šīs te sirēnu skaistās dziesmas, no otras puses viņš negrib iet bojā, ka viņa kuģis ieskries klintīs. Viņš lika saviem kuģa jūrniekiem piesiet sevi pie masta, aizlēja pirms tam viņiem ausas ar vasku un lika cītīgi airēt. Ja? Tātad, ko viņš izdarīja? Divas lietas. Viņš tika garām šai te sirēnu salai, jo jūrnieki nedzirdēja sirēnu brīnišķīgās dziesmas. Viņš pats dzirdēja, bet viņš nespēja novirzīt kuģi no sākotnējā mērķa, jo viņš bija piesiets pie masta. Mācība ir tāda, ka tajā brīdī, kad tev būs tas vilinājums pienācis, tu nespēsi pretoties, lai kas nebūtu tas sirēnu dziesmas. Tātad jautājums, kā mūsdienās tu vari sevi piesiet pie masta. Tai kontrolē ir jābūt ārējai. Un ir viena brīnišķīga interneta vieta, ko sauc stick.com. Jums nav obligāti jāiet uz turieni, bet ideja ir tāda, ka jūs izvēlaties kādu ārēju tiesnesi, kurš seko līdzi tam, ko jūs esat apņēmušies. Un lai to padarītu vēl efektīvāk, jūs novērtējat savu mērķi, vai tas būtu katru dienu skriet, katru dienu divas stundas strādāt, ne tikai Facebookā, bet arī savādākā veidā, kas seko tam līdzi. Un gadījumā, ja jūs neizpildat savu darbu, savu uzdevumu, jūs naudu zaudējat. Šis jaunuzņēmums stick.com jūsu naudu var novirzīt kādai nevalstiskai organizācijai, vēlams tādai, kam jūs negribētu ziedot. Ja jūs Amerikā, esat demokrāts, tas aizies republikāņiem, vai otrādāk, ja jūs esat normāls mačo, tad tas aizies feministu organizācijām. Bet to jūs paši varat izdomāt kādā veidā. Nauda, kā prokrastinācijas ierobežotājs strādā brīnišķīgi. Jums noteikti nav vajadzīgs šis te starpnieks, jūs varat izvēlēties arī savus draugus vai darba kolēģus. Un tā ir šī mācība no Trojas laikiem, un nav pat tik svarīgi, vai sirēnām bija sievietes galva vai visa augšdaļa, un cik skaisti viņas dziedāja. Mācība ir ļoti nozīmīga. To es jums gribēju pastāstīt. Ivars Austers, un aplaus! Paldies! Paldies! Jā.